Vēl tāds moderns, caurspīdīgs tāds uzņēmums, kas kaut ko labi dara vispār sabiedrībā. Man liekas, tas tā kombinācija kaut kā man uzrunāja. INDEXO, protams, ir veiksmīgs, sākumā pelnoši, augoši, ļoti strauji aug. Kā Raimonds teica, ir ļoti interesanta joma, man ļoti patīk, ka tā ir viena joma, kur mēs palīdzam būtiskai sabiedrības daļai īstenībā visiem interesē savas pensijas. Vēl īpaši par INDEXO man ļoti patīk, ka viņi rūpējās, kas ir viņa akcionāri no paša sākuma. Bija savākta interesanta, ļoti interesanta grupa par 30 veiksmīgiem uzņēmējiem, kas dibināja INDEXO no visādām dažādām jomām, kur strādāja. Tas, man liekas, arī uzrunāja pašā sākumā un līdz šim brīdim, man liekas, tā vadības grupa ir tāda ļoti iespaidīga, man liekas, un pazīstā mums, kas ir forši. Un tas par uzrunāju, un tie cilvēki, patiešām es uzticējos viņiem, un patiešām tas ir atpaksājies tādā ziņā, ka patiešām tas uzņēmums ir gājis ļoti labi. Ja tā ir tāda joma, arī tā pensijas sistēma, ko tajā laikā, kad mēs tikam uzrunāt, es nebija vispār domājis par to. Tas bija interesanti, vienkārši šitāda interesanta ideja tajā laikā, kā to sistēmu pataisīt labāk un pie reizes arī taisīt veiksmīgu uzņēmumu. No biznesa viedokļa tas uzreiz izskatījās, ka būs veiksmīgs, kad cilvēki prasīs lētāk pensiju pārvaldīšanu. Tiešām tirgu bija vietas, kur iet iekšā. Tā ir tāda iespēja, ka tu var faktiski uzlabot kaut ko plašā sabiedrībā, tas nenotiek katru dienu, neparādās tāda iespēja, tā ka bija jālēc iekšā šitādā projektā. Vēl, ja visi tie plāni realizēsies, iet uz banku, tagad uz finanšu iestādi, tas būs interesanti. Un man liekas, būs ļoti arī ar līdzīgu misiju drustiņu, varbūt ieiet to banku pasauli drustiņu izkustināt, Latvijā, man liekas, nenāk par sliktu. Ar to pieeju, kas INDEXO ir, atkal to moderno caurspīdīgo pieeju. Pietiekam daudz priekš 5 gadiem no nulles izveidot vienu finanšu iestādi, kas ir klientiem ļoti draudzīgs un kas atkal satricina tirgu. Es un sievu noteikti, un man bērni, ka viņi sāks pelnīt, viņi jau ir gatavi sāk izmantot INDEXO. Viens svarīgs punkts par to, ka jauniešiem vajadzētu, un INDEXO ir teicis šito agrāk, ka jauniešiem vajag plānot šādas lietas, uzkrājumus. No pirmo dienu, kad sāk strādāt un pelnīt naudiņu, tūlīt tādu var sākt domāt par tiem uzkrājumiem, kas vēlāk dzīvē noderēs. Tā ka mani bērni būs gatavi. Strādāt ar INDEXO, viņi ir gatavi. Es arī, jā, esmu INDEXO iekšā abos līmeņos, un sieva arī ir, un man vēl ar bērniem rastīgi kārtīgāk jāprunāt. Viņi tikai tagad sāk pelnīt kaut kādas naudiņas, tā tad vēl noteikti. Kad ir iespēja pelnīt naudu tajā ziņā, teiksim, tas ir praktiskais aspekts, ka šis ir labs ieguldījums. Liekas, ka ir bijis līdz šim, un otrais ir būt daļa no tāda veiksmīga, atkal tāda pozitīva piemēra sabiedrībā. Tas ir interesantāk, un gribas sekot līdzsvam ieguldījumam, ja tas ir vienā veiksmīgā uzņēmumā, bet kas vēl ir uz attīstības, teiksim, kāpnēm un iet uz augšu, agrīni piedalīties un sekot tam līdz, man liekas, tas tā emocionāli arī. Protams, tas finanšu, ka ieguldījums ir labs finanšu ziņā, ir ļoti svarīgi, bet emocionāli arī ir forši agri nākt iekšā un skatīties, kā tas uzņēmums paliek labāks un labāks un labāks. Jā, augt līdzi ar uzņēmumu, liekas, tas ir baigi interesanti. Nākiet klāt! Nākiet līdzi, jā. Komfortabli sajūta arī būt iekšā tajā INDEXO cilvēku grupā. Ģimenēm. Ģimenēm.